Alkoholisko dzērienu speciālos piedāvājumus nedrīkst reklamēt. Šādas izmaiņas veselības ministrija gribēja ieviest jau 2013. Gadā. Taču pēc mēģinājumiem projektu vairāk nekā gada garumā saskaņot valdības politiķi tomēr izvēlējās to noraidīt. Tagad pēc gandrīz 10 gadiem dienas kārtībā ir līdzīgas idejas piedāvājums. Ir tikai jautājums, vai mēs atbalstam virzīt uz Saeimu vai ne. Zinādām, ka tur ir ļoti daudz neatbildētu jautājumu. Tātad pie lemšanas tagad, vai ir kāds iebildums pret sagatavoto lēmumu, tai skaitā tieši virzīt uz Saeimu? Nav iebildumu. Nu pat skatīšanai Saeimā nosūtītie priekšlikumi ir samērā pieticīgi. Paredzēts, ka gandrīz nekur nedrīkstēs reklamēt atlaižu piedāvājumus alkoholam, rīkot akcijas, kas mudina nopirkt vairāk, azartspēļu zālēs dzērienus nedrīkstēs pienest un lietot pie iekārtām, aizliegs stipros dzērienus mazajos plastmasas iepakojumos, veikalos un uz pudelēm vairāk brīdinājumu par dzeršanas kaitīgumu, kā arī produktu sastāvu. Nu, jāsaka godīgi, es būtu katrā ziņā priecīgāk, ja tiktu spēku radikālāk soļi, jo ir pierādījumi gan pārliecinoši, ka efektīvākais veids, kā diezgan ātrā veidā laikā mazināt to alkohola patēriņu, ir pārskatīt alkohola cenu politiku un alkohola pieejamības politiku. Sākotnējā likumprojekta versijā bija gan stingrāki reklāmas ierobežojumi, kas jau ir mīkstināti, un bija plānot saīsināt arī alkohola tirgošanas laiku, kas būtu bijis no 10:00 rītā līdz 8:00 vakarā. Tie no projekta pazuda jau uzreiz pēc pirmās publiskās apspriešanas 21. Gada vasarā. Mēs sapratām, ka to tirdzniecības laiku mēs neizņemsim, tad mēs šo likumprojektu vispār neaizvirzīsim. Un tāpēc no tā mēs sākotnē atkāpāmies, bet, protams, ar tādu domu, ka mēs jāveicam to pētījumu. Un ja pētījums parādīs, ka tas ir efektīvi arī Latvijā, lai gan citās valstīs tas ir pierādījies kā efektīvs risinājums, tad viennozīmīgi mēs varam apsvērt nākotnē šādu veidu ierobežojumu arī ieviest. Pret tirdzniecības laika saīsināšanu strikti iebilda nevien alkohola ražotāji un tirgotāji, bet arī ekonomikas ministrija. Papildus lūdzums sniegt ekonomisko pamatojumu balstoties uz konkrētiem aprēķiniem un pētījumiem, ņemot vērā, ka īpaši mazo lauku veikalu tirdzniecība, lielā mērā piemēram vakarstundās, ir atkarīga arī no alkoholisko dzērienu tirdzniecības. Tomēr arī pēc tam iebildumi turpinājās arī pret citiem ierosinājumiem un nevisai sekmīgas saskaņošanas process ievilkās 2 gadu garumā. Vēl aizvadītajā nedēļā ceļu pie veselības ministrijas vēlreiz meklēja Latvijas alkohola nozares asociācija, kur viens no lielākajiem biedriem ir Latvijas Balzāms, kā arī Tirdzniecības un rūpniecības kamera. Tātad pirmais, ko mēs gājām runāt, bija ka obligāti likumprojektā jābūt ir kaut kādam atskatām pēc kāda laika, kā šī ierobežojuma strādā, nestrādā, un ja nestrādā, tad viņi būtu jāceļ. Zināmā līmenī noteikti strādā nu, tā cenu tēma, ja, tās izmaksas, un to lielā mērā faktiski vēsturiski visu laiku ir regulējuši ar akcijas nodokļu likmēm. Un tas savā ziņā ietekmē, un es domāju, ka tur ir pētījumi, kas parāda, ka, nu, ka tai cenā ir zināma nozīme. Bet arī, nu, tur ir jāskatās arī līdz zināmai robežai. Tiesa gan starp trim Baltijas valstīm šobrīd Latvijā ir viszemākās akcijas nodokļa likmes visa veida alkoholam, izņemot alu, kur mazliet zemāka likme ir tikai Lietuvā. Un šādas izmaiņas pat labam netiek arī virzītas. Abi minētie lobisti veselības ministriju arī mēģinājuši pārliecināt, ka sabiedrība būtu jābrīdina nevis par to, ka alkohola lietošana vispār ir kaitīga veselībai, bet gan tā pārmērīga lietošana. Un pat aicinājuši kopīgi rīkot kampaņu par to, lai cilvēki dzer, bet skaita līdzi izdzerto. Varbūt alkohola nozare ļoti vēlās kultivēt to stāstu par to, ka jūs jau varat dzert, bet dzeriet saprātīgi. Bet jautājums ir par to, vai patiešām tas ir tas labākais risinājums, jo arī Pasaules veselības organizācija ir mainījusi savu šo nostāju, ka nav šīs drošās devas. Un arī šis ir tas vēstījums, ko mēs arī vēlētos varbūt sabiedrībai nodot, ka nav šīs drošās devas.
Aizvadītajā gadā pēc izdzertā daudzuma esam pirmajā vietā Eiropas Savienībā ar 12,2 litriem uz katru cilvēku no 15 gadu vecuma. Ar un bez turistu patērētajiem dzērieniem Līgne kopumā ir augoša. Mērķis 5 gadu laikā to dabūt lejā gandrīz līdz vidējiem rādītājiem Eiropas Savienībā jeb 10 litriem uz cilvēku. Bet nu, man personīgi sajūta ir tāda šobrīd, ka nu, dariet kaut ko, jo tiešām ir tik slikti. Un šī alkoholu lietošanas izplatības rādītāji iet uz augšu. Un, ko galvenais arī es redzu, sabiedrības veselības rādītāji, kas ir saistīti ar alkoholu lietošanu. 100% alkoholu izraisīt mirstību, kā cirozi, alkoholu izraisīt kardiomiopātiju un citu cēloņu, tie palielinās. Un tās ir nenormālas izmaksas veselības aprūpē, bet, protams, es man liekas, visam pāri cilvēks kā tāds, kas tad virza šo ekonomiku un kas tad mums ir it kā vērtība, tas uz papīra. Latvijas darba devēja konfederācija intervijā uzsver, ka viņu galvenie iebildumi ir pret jaunajām prasībām etiķetēm, jo vispirms būtu jāpagaida, ko nolems Eiropas komisija, kas arī strādā pie jauna marķējuma prasībām. Tomēr savu iebildumu vēstuli valdībai tā sāk ar pieņēmumu, ka veselības ministrijas plānotie ierobežojumi nepalīdzēs samazināt pārmērīgu alkoholu lietošanu. Es esmu par to, lai darītu tās lietas, kuras tiešām nes pienesumu. Jā, bet tiešām. Bet kad es prasu, kas tad ir tās lietas, kas bet es neesmu, es nezināt, bet zināt, kas nenes pienesumu. Bet nu? Es saprotu, jā, bet jūs no manis nevarat prasīt, lai es veselības ministrijas vietā izdomātu, kā saka, to, kas viņiem jāstrādā kaut kādā darba grupā un tiešām jādomā, ko darīt šajā valstī, lai samazinātu alkoholismu. Tiešām, patiešām. Sabiedrības veselības eksperti atsaucas uz secinājumiem un pētījumiem no Lietuvas, kur ar striktiem ierobežojumiem izdevās panākt strauju patēriņa samazinājumu. Turklāt dati liecina, ka piemēram pēc alkohola pārdošanas ierobežojumiem, tostarp svētdienu pēcpusdienās, par piekdaļu samazinājušies neatliekamās palīdzības izsaukumi uz dažādiem ar alkoholu lietošanu saistītiem gadījumiem, saindēšanos, traumām un citiem. Vēl līdz šai nedēļai grozījumus alkohola patēriņa mazināšanai nebija saskaņojušas arī divas ministrijas – ekonomikas un zemkopības. Pirmkārt, mūsu iebildumi ir palikuši sadaļā, ka nav skaidrs mērķis un sasniedzami rādītāji, kur varētu izmērīt, cik šie likuma grozījumi strādās un cik veiksmīgi viņi darbosies. Un nav arī ietekme izvērtēta, nu, cik tas apgrūtinās atkal varbūt uzņēmējus un tautsaimniecību kopumā. Jūs no savas puses atbalstīsiet savu ministri, lai viņi tiktu uz priekšu ar šiem grozījumiem, jo nu, tas diezgan svarīgi no veselības, sabiedrības veselības viedokļa. Es saku, man, nu, redzēsim, kāda būs diskusija, bet manuprāt ir pareizi, nu, ja tiešām mēs zinām, ka izstrādā, un tas ir fakts, sagaidīt Eiropas Savienības regulējumu nevis pa priekšu savējo taisību. Iebildumi izskanēja arī no citu ministru puses, taču veselības ministre nedomā, ka grozījumiem Saeimā pietrūks atbalsta. Šobrīd kolēģi, protams, norādīja uz kādām niansēm, un mēs, protams, tās visas piefiksējām un iespējams arī precisēsim, bet katrā gadījumā, nu, kopumā tomēr es domāju, ka atbalsts ir kopumā.